Pirmie Hercogi Jakaba laukumā Jelgavā ierodas pensionāri. Tiem sekos skolotāji, bērnu dārzs un citu nozaru pārstāvji. Sanākušo puciņš gan ir krietni mazāks par pieteiktiem 300 akcijas dalībniekiem, bet tie, kas atnākuši, uzskata, ka ir jāparāda savu attieksmi pret valstī notiekošo. Lai gan Jelgavā bezdarba līmenis ir mazāks kā vidēji valstī 11,4%, pedagogu ienākumi jau sen ir zemāki par visām sarkanajām un melnajām līnijām. Man liekas, ka jau mēs telpam tā, ka vairs nav jau kur vairāk. Jā? Mēs jau tā nogriežām visu savus izdevumus, ko varējām. Jā? Neatļaujam pilnīgi neko. Gluži tāpat kā citviet Eiropā, arī Jelgavā akcijas dalībnieki tiek ietīti jostā, kas aicina budžeta līdzekļus neekonomēt, apgriežot darba augsts, bet pavērt ceļu attīstībai. Es gaidu to, lai mums jau tā to, kas mums ir dots, nenoņemtu vēl mazāku. Ja tomēr mēs savu darbu darām no visas sirds un kā nav nemaz tik viegli. Klātsuši arī Naski aizpildu kartītes ar vēlējumiem jaunajai Saimai. Pensionāri gan saka, tie nav nekādi vēlējumi. Tās ir prasības un valdībai mūs ir jāsadzird. Nepalielināt apkurbi trūcīgiem pensionāriem un nodokli ieturēt tikai, ka sasniedz pensiju 220 latu. Un katru ceturksni indeksiet pensijas. Galvenās prasības vēl nav apkopotas, bet pats būtiskākais ir saprātīgi iziet no šīs krīzes situācijas. Pēc iespējas mazāk skarot sociālo jomu, pēc iespējas stabilāk atbalstīt strādājošos. Ne tikai ar tām 100 latu naudiņām, bet nodrošināt viņiem darba vietas. Vai jūs saprot, jaunā Saima to ņems vērā? Es domāju, ka jaunajai Saimai būs jāņem vērā, jo šādas atklātnes 5 Latvijas pilsētās tiks rakstītas un mēs to visu apkoposim un viņiem būs jāņem vērā cilvēku vēlējumi. Paldies, mēs vienlaicīgi esam.